Mēs turpināsim ar aktualitāti par parlamentu runājot, jo tur, protams, budžets ir nonācis līdz komisijām. Un arī... ne tikai budžets, arī sākas Ukrainas atbalsta nedēļa. Arī Saeimas nams tērpsies tādā īpašā tērpā, jāteica vakar un rīt stundās, bet par visu to daļā plašāk arī Madara mums vēstīs. Labrīt! Labrīt! Labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji. Jā, šobrīd atrodos Saeimas namā un tieši pirms gada aizsākās Ukrainas atbalsta pasākumi Rīgā, paceļot karogu virs Rīgas domas, un atbalsta pasākumi turpinājušies visu šo gadu, un arī Saeima, kā jau jūs minējāt, kolēģi, tērpsies īpašā svētku piemiņas rotā. Labrīt, saku Saeimas priekšsēdētājam Edvardam Smiltēnam. Sveicināti, labrīt. Un sākās akcija Gaisma Ukrainai. Izstāstiet par to. Sākās akcija Gaisma Ukrainai, kāpēc? Tāpēc, ka 14. Februārī Latvija, sākot jau Rīga, pēc tam visas pārējās Latvijas pašvaldības, mēs toreiz pacēlām Ukrainas karogus un sākām atbalsta akciju Ukrainai. Pēc tam arī 24. Datumā sākās šis asiņainais iebrukums. Ukraina kā tumsas impērija, viņi cenšas izslēgt izmisīgi, cenšas izslēgt gaismu Ukrainā, izdzēst gaismu un izdzēst tūkstošiem, simtiem tūkstošu dzīvības. Mums kā latviešiem ir jādara pilnīgi pretējais. Jāatbalsta Ukraina un šī gaisma jādod Ukraiņiem. Un ir vienkārši matemātika. Ja mēs, piemēram, palīdzētu nomainīt spuldzītes, vienkārši lietas spuldzītes Ukrainā uz LED spuldzītēm, tas iespējams pat ietaupīt viņiem veselus divus atomenergo blokus. Viņi varētu vienkārši viņus izslēgt. Kas nozīmē, ja viņi zaudē šīs te energo centrālas, tad mēs šādā veidā varam palīdzēt viņam samazināt šo te patēriņu. Vai, piemēram, arī ziedojot šos te akumulātors vai enerģijas uzkrāšanas ierīces, tas tiešām var izšķirt arī ukraiņu karavīru dzīvības pat frontē, lai viņiem būtu iespējams saziņa, lai viņiem būtu uzlādēts šīs te ierīces drona un viss pārējais. Tad enerģija ir tas, kas šobrīd ir ārkārtīgi nepieciešams. Un tāpēc mēs šodien 17.30 pacelsim šeit lielo Ukrainas karogu pie Saeimas nama. Šis nams iemirdzēsies Ukrainas karoga krāsās, un mēs uzsākam Ukrainas atbalsta nedēļu tieši tā kā pirms gada un aicinam tiešām cilvēks iesaistīties un ieslēgt gaismu Ukrainai. Un cilvēki arī tika aicināti ziedot šīs LED lampiņas, varbūt izstāstiet, uz kuriem viņiem ir jānogādā. Mēs to darām kopā ar Ukrainas vēstnieku Aleksandru Miščenko un ar, protams, Ziedot LV Rūtu Dimantu. Un Ziedot LV ir šīs akcijas galvenais koordinators, un tur ir vesela virkne arī citu uzņēmumu, kas ir pakomāti iesaistījušies šajā akcijā, kur cilvēkiem no reģioniem būs iespējas arī piedalīties un savu artavu dot. Detalizēt notiekumi arī un nosacījumi tiks arī izplatīti publiski, bet pamatā tas ir šīs te energo ierīces, tātad LED lampiņas, saucamie powerbank, kā tautā sauc vai šo akumulātori un daudzas citas lietas, kas šobrīd var palīdzēt Ukraiņiem. Cik ilgi būs izgaismot Saeimas namas un cik ilgi būs šī akcija? Šī akcija faktiski būs līdz 24. Februārim, kad šeit Saeimā arī norisināsies ārkārtas sēde, kur mēs pieminēsim to dienu, kad sākās šis asiņainais karš, kur būs visas Latvijas augstākās amatpersonas, diplomātiskais korpus, un iespējams būs kāds pārsteigums viesis no Ukrainas. Klātienē. To mēs redzēsim, kā izdosies, jo 24. Datumā arī mans kolēģis Ruslans Stefančuks, Ukrainas parlamenta priekšsēdētājs, viņš, protams, ļoti gribētu arī atbraukt uz Latviju un pateikt personīgi visiem mums paldies, Latvijas iedzīvotājiem, bet, protams, ka 24. Gan daudz pasākumu jau sākot no 5 rītā notiek Kijevā un visā Ukrainā, tāpat arī šī drošības situācija ļoti eskalē un, principā ir gaidām iespējams pat vēl smagāki laiki nekā visa šī gada garumā. Mums ar to jārēķinās arī man tiekoties ar Volodimiru Zelenski, ar Ruslanu Stefančuku, ar Šmigaļu, ar premjeru. Skaidrs bija viens vēstījums, ka iespējams trakākais Ukrainā vēl tikai ir priekšā. Un tāpēc mums ir jādod viņiem maksimāli iespējamā palīdzība, jo galā viņi cīnās par mūsu arī brīvību, mūsu neatkarību, tikai tas viss notiek uz Ukrainas zemes. Un tātad šovakar tiks izgaismot Saeimas nams, mēs varētu aicināt arī cilvēkus nākt un aplūkot, cik vos tiks iedegts lampiņas. Lampiņas mēs iedegsim un arī karogu pacelsim pulksteni 17.30, un tātad viss šīs atbalsta akcijas laikā šeit būs papildus viens karogs. Ukrainas karogs visu laiku stāv pie Saeimas ieejas, taču šeit daudz lielāks karogs būs arī visu šo akcijas laiku. Šajā rītā es jums teikšu paldies par sarunu, un tagad